Vēl tikai pēdējie labiekārtošanas soļi un jau rīt Liepājā Liedaga ielā 5 tiks atklāta jaunā tenisa hala, kas pilsētā bija nepieciešama jau sen. Liepājā tenis ir ar senu vēsturi, taču līdz šim sportistiem īsti nebija savas īpašās mītņas, kur trenēties cauru gadu un apgūt visas nepieciešamās iemaņas. Nu šī problēma ir atrisināta. Jau nosaukums liecina to, ka tā ir tenisa hale, nodarboties ar tenisu, visu vecumu bērniem, pieaugušajiem, iesācējiem, profesionāļiem, amatieriem, pilnveidot savus prasmes tieši šajā spēlē. Šeit arī var pilnvērtīgi sagatavot vispārējo fizisko sagatavotību. Arī ir atlētisma zāle, kur attiecīgi viņu uzlabot vēl vairāk. Un zem vienas ēks jumta iziet pilnīgi visu ciklu, kas saistīts no maza bērna, no iesācēja, sagatavot vispārējo fizisko sagatavotību, nodarboties ar teniskā sporta veidu un, protams, arī piedalīties sacensībās, kuras noritējas tieši šajā halē. Un arī mums ir iespēja pilnvērtīgi starptautiskā mērogā atbilstoši izvest arī augstākas raudzes sacensības gan vīriešu, gan sieviešu. Teiksim, kategorijas vēl pat arī amatieri, kas saistās arī ar senioru klasēm un tā tālāk. Viss treniņa process tika sadrumstalots par visu Liepāju, par visu Liepājas vispārējās izglītības iestāžas skolu zālēm, un ne tikai arī Liepājas, bet arī Nīcā un Grobiņā dažreiz mums notika treniņi. Tā kā tas nepieciešams, lai nodrošinātu visu šīs stundas, kas vajadzīgs mūsu audzēkņiem. Protams, nerunāšu par to, ka skolas zāles nav pilnvērtīgi aprīkotas un nenodrošina tieši tenisam vajadzīgo apgaismojumu un segumu, tad šeit mums tas viss būs un beidzot ziemas laikā visi audzēkņi varēs trenēties uz tenisam atbilstošiem segumiem un apgaismojumiem. Kopumā līdz šim sacensības, kuras organizēja Liepājas tenisa sportskola, notika vasaras sezonā. Tās bija apmēram 20 līdz 22 sacensības. Nu, tai skaitā 3 starptautiska līmeņa sacensības jauniešiem, un šobrīd jau esam pieteikuši vēl vienu starptautiskās sacensības ziemas sezonā. Tas ir 2019. Gadā, un ar 20. Gadu plānojam jau vēl vienas starptautiskās sacensības gada sākumā. Tad kopumā ar 20. Gadu vajadzētu būt 5 starptautiskā līmeņa sacensībām, jauniešu grupām, un, protams, arī noteikti, ka ar savienību runāsim par to, lai šeit notiktu arī Latvijas līmeņa sacensības, un esam pārliecināts par to, ka tādas arī šeit notiks, jo mums ir ļoti laba sadarbība ar Latvijas tenisa savienību, un tā kā viņi arī ir ieinteresēti izmantot šo sporta bāzi kā vienu no sacensību organizēšanas vietām. Jaunajā tenisa halē atrodas 5 slēgtie korti, trenažieru zāle, vairākas ģērbtuves, kā arī pludmales volejbolu un tenisa laukuma ārā, tāpat iesildošā siena. Plānots, ka apmeklēt jauno sporta infrastruktūru varēs ik viens no mums, taču galvenie mītnieki tur būs Liepājas tenisa sporta skola. Tenisa sporta skola šobrīd jau ir vairāk kā 200 audzēkņu. Visvairāk audzēkņu ir vecumā līdz 12 gadiem. Tātad ap 120 audzēkņiem, un tātad kļūstot vecākiem jau paliek mazāk šis skaits. Jūtam diezgan lielu tādu popularitātes augumu, ne tikai halas būvniecības laikā, bet arī velkam tādas līnijas saistībā ar Latvijas tenisas sasniegumiem pasaulē, un jūtam, ka diezgan daudz vecāku piesaka savus bērnus. Šobrīd jau mums ir izveidojusies rinda apmēram 20 audzēkļiem un paredzam, ka pēc halas atklāšanas un vasaras sezonā būs vēl pretendenti, kas vēlēsies iestāties sportskolā un nodarboties ar tenisu. Audzēkņi, kur jau ir iemēģinājuši jaunās halas sniegtās iespējas, atzīst, ka sajūts kā spēlējot ārzemēs, jo viss esot aprīkots pēc visaugstākajām prasībām. Liels ieguldījums tajā ir būvdarbu veicējiem akciju sabiedrībai UPB, kas darbus veica ātri un kvalitatīvi. Šajā ēkē, kurā mēs stāvam, pirmos pamats lēja iepriekšējā gada augusta sākumā, un jau praktiski februāra beigās šī ēka bija gatava, tā kā noteikti var paslavēt gan projektētājs, gan būvnieks šajā būvniecības procesā. Nu, nāciet visi sākot 13. Aprīlu šo sestdienu, un jūs visu redzēsiet paši savām acīm.